Viņš kā pusaudzis jau droši vien nedomāja, ka viņš kļūs mākslinieks. Bet veidojās tāda situācija, ka tēvs bija amatnieks, un viņš uzskatīja, ka visiem viņa dēliem, tā bija daudz bērnu ģimene, 9 cilvēki viņam, 9 bērni bija Anša tēvam un mātei, 7 dēli un 2 meitas. Un, ka, protams, dēliem jāapgūst amats. Un tādējādi tēvs bija izvēlējies, ka Ansim jādodas uz Rīgu un jāstājas par zelli darbā Alberta un Sējas birojā. Un jākļūst par murnieku mācekli. Nu, viņš arī, protams, ir paklausīgs, tāds pusaudzis, dodas uz Rīgu un uzsāk it kā patstāvīgu dzīvi. Bet vakaros viņš sāk apmeklēt Rīgas Vācu amatniecības biedrības amatniecības skolu. Un tur paralēli varbūt tiem uzdevumiem, kas ir saistīti ar viņa amatu, viņš apgūst arī citas amatniecības nozares, gan varbūt nu, ne padziļināti, bet tomēr. Un mācās arī brīvrokas zīmēšanu. Var sakot, viņš tā kā pamazām nu, nokļūs šajā mākslas pasaulē, kas viņu ļoti interesē. No sākumā domājams, spriežot pēc viņa dienas grāmatas, ka iespējams viņš gribēja studēt arhitektūru, jo jāatceras, ka tajā laikā jau Rīga ļoti būvējās. Un arī latviešu arhitekti veiksmīgi strādā, un protams, ka tas jauniešus aizrauja tajā laikā. Un viņš arī pēc tam, kad ir beidzis mācīties pie Sējas, viņš arī pēc tam strādā arhitekta Ašera Kampa birojā. Nu, rasētāju un zīmētāju. Tad nāk modernieks ar savu zīmēšanas studiju, kur viņš paralēli mācās apmeklējot Benjamina Blūma zīmēšanas skolu. Un modernieks jau viņu kaut kā ļoti iesaista visās tajās jaunajās strāvā šajā nacionālā romantismu strāvojumā. Nu, tādējādi sākās viņa mākslinieka, jau apzināts mākslinieka gaitas. Cirulis bijis ļoti daudzpusīgs. Protams, sākums ir šī keramika. Keramika tajā laikā ir ļoti populāra, nu, vispār lietišķā māksla. Un visā pasaulē, ne tikai Latvijā, ļoti tā cilvēka aizraujās, man liekas, pat visu sabiedrības slāņu, sākot varbūt no tāda vidusslāņa, līdz pat cara ģimenei aizraujās ar tautas amatniecības izstrādājumiem. Nu, protams, arī Cīrulis ar to sāka ieinteresēties. Un, nu, šeit viņa, protams, pirmām kārtām jau ievada Jūlijas modernieks, pie kura viņš mācās Rīgā, un pēc tam Rihards Zariņš, kas ir pēterburdzietis, jo Cīrulis jau ir tajā Pēterburgā, jau iestājuši Čiklica centrālā tehniskā zīmešanas skolā. Zariņš laikam ir tas pirmais, kas rosina, ka varbūt Cīrulim sākumā vajadzētu nodarboties ar keramiku. Tur vēl, protams, ir jautājumi par darbnīcu, kas katram keramiķim vajadzīga, jo bez tās nekā. Tas ir visos laikos tā, protams. Un Rīgā viņš vienojas ar Aleksandru Sirotinu, ka pie viņa varētu strādāt. Un vēlāk jau no 1910. Gada viņam ir pašam sava keramikas darbnīca. Tur Jelgavā. Latviešu lauksaimnieku sabiedrības tāds vadītājs, visinieks, piedāva viņam telpas Kalvas šosejā, tas ir tagad it kā Lietuvas, nosaukums Lietuvas šoseja. Tur viņam ir bijusi darbnīca kopā ar brāli, viņi iekārto šo darbnīcu. Un, nu, patiesībā ir tā, ka tur ļoti daudz dara arī viņa brālis, nevēlti uz atsevišķiem darbiem ir arī ne tikai tur, A Cīrulis, bet tas M punkts A Cīruļa, ja? Jo Mārtiņš bija tas, kas patiesībā uzturēja šo darbnīcu ikdienā. Viņa nu, tas dzīves režīms bija izkārtots tā, ka vasarās Cīrulis bija Latvijā, Rīgā, Jelgavā, nodarbojās ar šo te keramikas trauku veidošanu un izstāžu iekārtošanu, jo katru gadu, sākot no 8. Gada, kad viņam bija pirmā personāla izstāde, viņš līdz pat 12. Gadam viņš rīko tādas savas personāla izstādes pārdošanas, un šīs izstādes nevar teikt, ka viņas bija mazas vai tādas nelielas kameras izstādes, tās bija milzīgas lielas izstādes, tur bija pat līdz 400 darbi izstādīti. Protams, tie bija dažādi izmēri, gan lielāki, gan mazāki.
un šīs izstādes tika pārdotas. Un par to iegūto naudu, tad viņš dodās uz Parīzi, kur viņš regulāri, tātad sākot no 8. Gada ziemas līdz pat pirmajam pasaules karam, ziemās uzturās Parīzē, kuru nu, studē mākslu. Vai tas ir? Piekrīt, Cīrulis bija viens no tiem māksliniekiem, kuri savā laikā, savas paaudzes laikā, pazīdami gan pasaules laikmetīgās mākslas tendences no vienas puses, un no otras puses būdami dziļi savās sajūtās un domās piederīgi latviešu kultūrai, tās tradicionālajām vērtībām, dainu pasaules vērtībām, jā, izveidoja šim laikmetam atbilstošu latviskā stila paraugs. Viņš uzskatīja, ka viņš ir gleznotājs un ka pārējais ir tā, nu, tā ir maizes pelnīšana. Un viņš savu glezniecību vērtēja ļoti augstu. Tā jau pat laikā varbūt kritika tā nevērtēja. Jo tad, kad viņš uzturējās Parīzē, tad, kad bija nopelnījis naudu ar keramiku, tad viņš pievērsās tieši glezniecībai. Viņš tur privātajās akadēmijās mācījās, tāda Žuljēna akadēmija un Viti. Un viņš arī piedalījās Parīzē lielajās izstādēs. Un tajā laikā viņa darbi bija simbolisms, tāds izteikts. Tur, piemēram, Dievdēlu saules meitas tā saucās darbi. Nu, un arī Latvijā viņš turpināja šo te simbolismu tēmu, to jau var saukt par postsimbolismu. Viņš gleznoja tādu, nu, tādu idealizētu tautas tēlu. Mums Mākslas muzeja ekspozīcijā ir darbs Jaunsaimnieks. Tas arī ir tāds 1928. Gadā, kad Latvijas Republikai palika 10 gadi, to ļoti atzīmēja. Un bija milzīga izstāde, un tieši šī te Jaunsaimnieka tēma bija ļoti tāda iecienīta, jo Jaunsaimnieki bija tie, latviešu vīrieši, kuri bija strēlnieki, un viņi līdz ar to arī iegūtās jaunsaimniecības. Viņam bija tāds, nu, mērķis radīt tādu latvisko glezniecību, tādu idealizētu. Varbūt arī tas gala rezultāts nebija tik izcils, kā viņš pats domāja. Bet katrā ziņā glezniecību viņš vērtēja ļoti augstu. Viņš arī ir teicis, ka viņš par savu tādu dzīves uzdevumu uzskata visnotaļ pacelt Latvijas mākslas rūpniecību un mākslu un kultūru vispār. Nu, viņš ir nacionāla romantisma paaudzes pārstāvis un patiesībā viņš tāds arī paliek visu mūžu. Dabīgi jaunā valsts jārada ir tāda māksla, gan lietušķā māksla, gan varbūt ar mākslu. Kuru apliecina, ka Latvija tā ir arī dziļas kultūras un arī senas kultūras zeme. Tā bija jau arī tāda, nu, mākslas arī zināmā mērā politika, kas bija, kad izcelt to latvisko. Nu, un bija arī ļoti daudz realisti, kuri gleznoja tās tautumeitas visur. Un zemnieku meitenes tur pļavās un ganes un slaucējas. Un tad Cīrulis uz šī te fona, tāda, nu, diezgan pieticīgi realistiska fona, izcēlās ar to savu, to naivo, nu, tādu. Jo, nu, tā tautu meitas tēma, tā ir daudziem. Cīrulis varbūt cits starp atšķirs ar to, ka viņš pazina ļoti labi ne tikai dainu pasaules tēls, bet arī etnogrāfiju, arheoloģiju. Un viņa darbos ir ļoti daudz simboli un zīmes, kurus viņš tulkoja jau savu spaudzes skatījumā, turpinot tās arhetipiskos, nu, tēlus, kas tajās jau ir ielikti iepriekšējās paaudzēs. Vēl sakot, viņa nevis plikā vietā radīja latvisko laikmetīgo, bet turpināju seno un līdz ar to radīja mūsdienīgo jau tādā dzīvā, atjaunotā veidā. Bet viņš jau visu to apvieno arī ar tā laika tādām modas strāvojumiem lietušķajā mākslā, jo bez tā jau laikam nevarēja, jo tad jau viņa
darbam nebūtu patiesībā noiet. Un varbūt arī šis ārdeko laiks ir ļoti pateicīgs cīruļu fantāzijai, fantāzijas un tādas izdomas atraisīšanai, jo ārdeko jau ir tāds stils, it kā viņš tāds sokampulēts, jo ārdeko ņem gan no kubismu, gan no varbūt citiem mākslas stiliem, no dažādām tautu kultūrām un visu to tā kā pārad, un arī cīrūs būtībā tā dara savās projektēs mēbelēs, paklājos, nu, visā savā tādā jaunradē. Tāda viņam bija tā viņa tā kompozīcijas diezgan piesātinātas ar figūrām, ar elementiem. Nu, viņš jau neglaznoja dabā, viņš glaznoja no atmiņas. Arī pat tādi, kas ir viņam ainavas, nu, varētu ka tie arī ir sacerēti darbi, ka tie nav tādi plenērā gleznot, kā, piemēram, Purvītim. Nu, viņš bija ļoti atšķirīgs. Tie pamattēli, nu, vislabāk uzplaukst tad, kad jāveido valstiskās nozīmes simboli. Nu, varētu nosaukt saule. Caur sauli mēs iepazīstam pasauli. No saules mums rodas visi mūsu kultūras pamatjēdzieni. Tātad šī saule, viņa saule, aiz saule, dzīvot pa saulei, ne saule, nu, daudz tādu jēdzienu un tēli. Pie tam ir saule austošā, saule rietošā. Ļoti bagāts tēlu klāsts. Viņš, protams, izmanto austošā saules motīvu, kas ir saistīts ar otru tēlu, vai nu zobens, vai ozols. Tas arī ir dainās dziļi sakņots tēls no zobena saule lēc, caur zobenu brīvi. Mēs, jā, kā vienā no moto tas izskan, zobens vai nazis ir laimas rīks, jā. Zobens ir arī dieva padoms un tam līdzīgi. Ozols, vismazāk tas ir ozola kā koks simbols, bet daudz vairāk tas ir vīrišķā spēka, gribas simbols. Bet ozols ir arī pašas baltu un šī gadījumā latviešu pasaules pamattēls ar zariem. Debesīs, ideja pasaulē, stumbrs šeit un tagad stingri sakņojas savā zemē, tātad pagātnē un vērtībās. Jā. Nu, lūk, un šis sasaistījums uzrunā ļoti dziļi un trāpīgi. Sākoties Pirmā pasaules karam, Cīrulis atgriežas Latvijā. Viņš pārdzīvo visu šo situāciju, šīs pirmā kara šausmas un tās bēgļu gaitas. Un, protams, dzīvo līdz šim latviešu strēlnieku bataljonu izveidei. Un, kad tiek dot atļauju, ka latviešu strēlnieku bataljoniem var būt savi karogi, tad viņš ir viens no pirmajiem, kas šos karogus piedāvā un zīmē. Arī saistībā tieši varbūt sadarbībā Jāna Riekstu. Tā viņš nonāk arī līdz Latvijas karogam. Nu, nevar teikt, ka viņš varbūt ir šī karoga pilnīgi viens pats autors, bet viņš ir piedalījies šī karoga veidošanā. Viņš ir ieteicis palabot šīs te proporcijas sarkanbalts sarkanās. Un tad šīs viņa piedāvājums arī tiek pieņemts, jo tur piedalās, protams, šī karoga veidošanā vairāk mākslinieki. Un tādā veidā viņš ir ļoti aktīvi piedalījies Latvijas karoga izveidē. Prezidents Čaks izsludināja konkursu un varēja piedalīties daudzi, un daudzi var piedalījās, bet vinnēja Anša Cīruļa izstrādātais projekts, kas tad arī tika realizēts sākot no 26. līdz 32. gadam. Nu, acīm redzot, viņš vislabāk atbilda, jo nu, žūrī bija prominenti. Tur bija Zaļkalns, tur bija Zariņš, tur bija arhitekts Kunciņš, tur bija vesela rinda tādu svarīgu cilvēku, jā, profesionāļu, kas, nu, tomēr izvēlējās Anša Cīruļa iesniegto projektu. Cīrulim jau parādās pilnīgi kaut kas cits, vai ne? Tāds art deco stils, vai arī pat kaut kāds tieši viņam raksturīgais stils. Un man liekas, tā ir liela vērtība, un to ir vērts pētīt, apzināt, izprast, un nebūt akliem sekotājiem, bet būt turpinātājiem. Tas nozīmē attīstīt mūsu pašu nacionālās
simbolu vērtības un tēlu sistēmu jau ar mūsdienu skatījumu, ar mūsdienu dzīves izjūtu. Jo latvietim jau nav jāpaliek pagātnē. Latvietis turpina dzīvot un raugās uz nākotni. Viņam ir savs tāds, patiesībā savs tāds ornamentu tāds kopums, ko viņš izmanto. Ļoti viņam ir iecienīts šis te četrlapu rozetīte. Tad paklājos viņam ļoti iecienīts ir austras koks, dažādās bagātās tādās variācijās. Mīl viņš tomēr savos darbos izmantot īpaši sienas sagās un apdrukās šo te, nu, cilvēku tēlu, īpaši šo te tautumētu, ja, ko pats Laimu vai Māru, nu, ko viņš traktē tā kā tādu dievību varbūt, ja, nevis tā kā vienkārši sievieti tautas tērpā. Tur ir divi līmeņi. Pirmais līmenis ir tāds, kas saistās vairāk ar zintniecību, ar tautas gudrību, ja, jo tā ir āboliņa lapa, ja, tas ir pats augs ir ar savām vērtībām. Četri ir jau kā mūsu tradīcijā jau kā laimīgs gadījums, kad tu atrodi četras lapiņas, bet četri ir vēl dziļāka nozīme, dziļāka slēptā nozīme, un tā ir saistīta ar pasaules četrvienību. Un tādēļ šīs četras lapiņas arī izsaka šo lielo veiksmu laimi, jo četras ir debespuses, četri gada laiki mūsu platumgrādos, četri ir pasaules veidošanas pamatelementi, ja, gal galā četrvienīgs ir pats visums, trīs telpiskās dimensijas un vienlaika dimensija. Nu, lūk, tātad šī četrvienība ir ielikta mūsu ornamenta jeb raksta sistēmas pašā kodolā, tajā ģenēzē. Ja. Bija tāds māsas Vienbergas, Luīze un Emīlija. Un šī ir Emīlijas tāds viesistabas iekārta. Tas ir tāds agrīns darbs, un tie ir 20. Gadu beigas, 30. Gadus pats sākums. Un te var redzēt to, nu, to četrlapu puķīti, kas ir šeit redzama, un arī tāda zariņa, kas, nu, patiesībā pēc tam parādās gadrīz visos viņa, nu, mēbeļu projektos. Tekstīlijas tiek austas lūk šajās Latviju sieviešu nacionālās līgas darbnīcās. Daļa tekstīlijas, kas attiec uz paklājiem, tiek austas persiešu tehnikā, bet, nu, tāds ir cits stāsts, kā šī persiešu tehnika nonākusi pie mums. Bet viņa plaši tiek izmantot 20. 30. Gados. Tad ir otra veida tekstīlijas sienas sagas, kas tiek austas vai nu vienkārši tehnikā vai tādā gobelēna tehnikā. Un tam ir drusiņ cita stilistika. Un tad beigu beigās ir lūk šie tā saucamie madarojumi, kā cīrulis ir, nu, tā ir apdruka, jā, auduma apdruka, ko cīrulis ir, nu, pats nosaucis par madarojumiem. Nu, un jā, šajās persiešu tehnikā austos paklājos visbiežāk ir izmantots it kā tādas austrumu paklāju šī te kompozīcija. Tad savukārt sienas segās, tur ir vairāk tāds varbūt tā laika art deco iespaids, protams, jo tur ir, nu, tāds, viss ir tāds ļoti geometrizēts, kompozīcijā tāds lakonisks un skaidrs. Nu, un tad, protams, ir šīs apdrukas. Ar apdrukām tur gan es gadu varbūt varētu pat nosaukt, tas ir bērn 34. 35. Gads, kad viņš ir sācis pats savām rokām apdrukāt šos audumus. Te var redzēt, ka tos spiedogus, te ir, liekas, viens spiedogs, otrs spiedogs, atkal trešais spiedogs, tad šis spiedogs. Tad atkal šīs te lentītas spiedogi, un tā viņš, teiksim, ir citi darbi, kur ir ļoti izmantots šis te raksts. Un tad atkal ir, nu, viņš ir ļoti pracis spēlēties ar šiem te saviem spiedodziņiem. No šī senā simbolu pieraksta vēlāk izveidojas tas, ko mūsdienās mēs saucam par rakstību, viena attīstības līnija. Tas, kas mūsdienās ir saprotams ar vārdu, nu, matemātika, skaitļi, geometrija, un tas, ko mūsdienās mēs saprotam ar vārdu māksla. Tas viss ir izaudzis no ļoti vienotas sākotnes, kura liecības mēs redzam rakstā.
Cīrulis patiesībā ir pirmais tāds latviskā alfabēta, nu, burtu stila radītājs. Lūk, šos burtus viņam pasūta fotogrāfs Jānis Rieksts, kas ir, nu, viens no viņa tuviem tādiem draugiem, un kas arī bija liels Latvijas tāds patriots un kultūras tāds zinātājs un arī etnogrāfijas zinātājs. Nu, un Cīrulis viņa uzdevumā tad uzzīmē šos burtus dažāda lieluma, mazos un lielos, un viņš tad tiek radījis lūk šo te alfabētu baštiks. Viņš izmanto šos te cīruļu burtus uz tādiem porcelāna šķīviem. Viņš parādīja, ka mūsu kultūras pamati ir ne tikai seni, bet ir arī universāli. Un šis universālisms ir ļoti vajadzīgs mūsdienu pasaulē, kad mums no viens puses laiks liek būt atvērtiem, bet no otras puses, ja mums nav nekā sava, tad mūsu atvērtība mūs iznīcina. Vērtīgākais, ko viņš pasaka, ka šie pamati ir tik stipri un tik nozīmīgi, ka mums nekas cits neatliek, kā uztvert to kā uzdevumu. Būt tādiem pašiem šī pamata, ja būs šī pamata kultūras celtnes turpinātājiem.